Re, viss ēters ir te! Kopš 24. Februāra Rainas Bogužas dzīve mainījusies. Viņa no Saldus novada mamma 5 bērniem un vecmāmiņa 5 mazbērniem. Pateicoties Rainas darbībai, Saldus novads kļuvis par ukraiņu bēgļu uzņemšanas veiksmes stāstu visā Latvijā. Pie viņas devās Latvijas radio kolēģi Ieva Puķa. Sarkanajā ķieģeļu mājā, ko ukraiņu bēgļiem šobrīd atvēlējis Saldus uzņēmējs Reinis Doniņš, dzīvo 7 ģimenes, arī pensionāri un 6 bērni. To vidū jau Latvijā dzimušais Timurs ar 6-gadīgo māsu Aleksandru un mammu Marinu no Harkivas apgabala. Par sava vīra likteni jaunā sieviete kameru priekšā nav gatava runāt. Arī viņas vecāki palikuši Ukrainā. Nav ūdens, apkuras nav. Gaismu var ieslēgt uz 1-2 stundām diennaktī. Cilvēki strādā, kad ir gaisma. Esat priecīgi, ka nonācāt Latvijā? Protams, esam ļoti priecīgi, ka Latvija mūs pieņēma. Paldies Rainai, ka mūs iekārtoja. Paldies visiem, kas mūs atbalsta un palīdz. Kristīnai, Reinim, visi mūs saprot atbalsta. Tik labi cilvēki. Arī Marinas nokļūšanu Latvijā organizēja Raina Boguža no biedrības Mūsu Ligzda. Pirms kara šī biedrība palīdzēja Saldus novada maznodrošinātajiem iedzīvotājiem, bet no marta sākuma arī ukraiņu bēgļiem, kuru novadā ir nepilni 200. Raina kļuva par bēgļu koordinātori. 24 stundas diennaktī apzināja brīvprātīgos šofers, kas devās pretim ukraiņiem. Nekas vēl nav beidzies. Ezeres pašvaldības ēkā, kur ir telpas biedrībai Mūsu Ligzda, otrā stāva kabineti šobrīd vairāk atgādina mantu noliktavas. Arī mūsu viesošanās brīdī ir kārtējais pievedums ar ziedojumiem. Siltās drēbes, adītu cimdu un zeķu kaudzes, apavi, pamperu pakas, pat motorzāģis. Šī krava nāk no Saldus iedzīvotājiem, kur iedzīvotāji paši sanes visu. Mēs šeit to visu šķirojam un tālāk jau tas tiek nosūtīts uz Ukrainu, uz dažādām pilsētām. Pēdējā krava aizgāja 10 mašīnas, kas aizgāja, paldies tev, Andri, kas aizgāja, ko mēs paši aizvedām uz tālākais punkts bija Harkiva. Cilvēkiem, kas ir palikuši pilnīgi bez nekā, bez mājām, redzēju arī, biju pabiju ciemā, kur kādreiz pirms kara bija 500 mājas, diemžēl tagad tur vairs nav nevienas mājas. Tur ir tikai gruviši, tur ir tikai grausti, bet tur vēl ir dzīvi cilvēki, tur ir sievietes, tur ir bērni, tur ir zirmgalvi. Mēs nespējam iedomāties, kā tas ir. Rainas kabinetā uz plaukta stāv Ukrainā saņemtā pateicības dāvana. Zili dzeltenām puķēm apgleznota vāze. Izrādās tanku šāviņa čaula. Viņa zinājusi, ka redzēt kara postījums Ukrainā būs emocionāli smagi. Tomēr līdz galam piedzīvot realitāti. Tas bijis vēl viens pakāpiens cilvēcības ceļā, kādu šogad izgājusi Raina. Mums ir jāsaprot, ka mēs patiesībā nezinām, ko nozīmē būt slikti. Mēs neesam piedzīvojuši karu. Mēs tikai nojaušam par to, kā tas ir un kā tas varētu būt. Bet kā tas ir, ka patiešām ir galīgi slikti, ja? Mēs nezinām. Es vispār neuzskatītu, ka tā ir dzīvošana, tā ir savas eksistences izvilkšana. Tu vienkārši eksistē un tu velti savu dzīvību, tu velti savu bērnu dzīvību. Tu centies izdzīvot. Un tur šie cilvēki tiešām cenšas izdzīvot, dzīvodami drupās, dzīvodami pagrabos. Ieva Puķa, Mārtiņš Šalmis, speciāli Latvijas televīzijai.